Sveiki, mīļie draugi! Mani sauc Agnese Muižniece un laipni lūgti manā YouTube kanālā. Jau pagājušajā video es tādu traku terminu pateicu, un šis video būs par šo. Es palaidu tādu kā tēmu prostitūte pret sevi. Es saprotu, ka tā ir profesija. Tā profesija ir pieprasīta un ir bijusi ilgdzīvojoša un mūžīga visu gadsimtu garumā. Aizdomājies, šī profesija vienmēr izstrādājusi, vienmēr sevi nesoša pelnījusi. Bet kāpēc es lietoju šo terminu? Es viņu lietoju pret tādu, man pret sevi, ir tāds jo ko nozīmē šī profesija? Tāda derīga visiem, daudziem, bet vai padomā par sevi? Kādā sakarā es šo terminu lietoju? Pret sevi. Tad, kad es nododu sevi un savas vērtības. Tur man ir radies šis termins, tāda prostitūta. Jo skaties, mums katrai sezonā ir savas vērtības, kurām ir nozīme. Piemēram, es atskārtu, ka visu dzīvi manā dzīvē pati svarīgākā vērtība, numur 1, vienmēr ir bijusi veselība. Bet ir sezonas manā dzīvē, ir posmi manā dzīvē, kurā es nododu sevi un šo vērtību. Nevērtējot to, neliekot to kā savu prioritāti numur 1, pēc kuras savukārt es kārtoju visas pārējās dzīves prioritātes. Jo, ja prioritāte un ja vērtība manā dzīvē ir veselība, tad visas prioritātes tam tiek pakārtotas. Un tad es neesmu prostitūte, kura nodod šo galveno savu lietu. Skaties, piemērs. Ja mana vērtība ir veselība, tad kā es pieņemšu lēmumu par to, uz kurieni doties ceļot? Kad man atpūsties? Piemēram, es esmu cilvēks, kurš ir šajā kalpojošajā darbā, psihologs, energoterapeits, arī coach, es palīdzu daudziem cilvēkiem ikdienā. Un skaidrs, ka, lai es spētu daudz palīdzēt, man ir arī jāparūpējās par sevi pareizi. Un tad varbūt tā, es esmu nokalpojusi visu dienu, novadījusi pasākumu, esmu bijusi ar cilvēkiem. Un tad ir nākamais rīts. Es esmu nospraudusi sev, tā kā apsolījusi, Agnes, rīt pusdienu tu vienkārši atpūties. Un dari savas mīļākās lietas. Dari to, kas relaksē, dari to, kur rodi iedvesmu. Piemēram, staigāt pa mēžu, aizbraukt uz masāžu, varbūt satikties, nesatikties. Tas ir laiks tā kā sev. Un no rīta kā likums piezvana. Vai draudzene, mīļa, vai klients, kuram viss ir tik grūti un slikti, un šorīt viņam ir pavisam slikti. Un kā tu domā? Ir divas izvēles. Skriet un visus atkal glābt, vai arī, ja mana vērtība ir veselība, un zinot to, ka es jau vakar tik daudziem palīdzēju un glābu, un man ir jārestartējās, jāparūpējās par sevi, lai es atkal daudziem varētu palīdzēt. Jo neviens taču nenomirs. Mana draudzene un tas klients nenomirs šodien pa pusdienu. Un pateikt, klausies, mīļie, palīdzēšu, bet varbūt tikos vai rītā sazinamies. Tas ir atstāt sevi pirmajā vietā, nolikt savu vērtību pirmajā vietā un pakārtot prioritātes. Bet otrs ir kļūt par prostitūtu pret savām vērtībām. Un pateikt, jā! Es taču esmu jums tik ļoti vajadzīga. Un zini, kas tas vēl ir? Tas ir tas zemais pašvērtējums. Tas ir tas, kad es nevērtēju sevi, nevērtēju tas, ko es daru, un man nemitīgi nepieciešams apliecinājums apkārt. Aplieciniet man, kad es esmu tik vajadzīga un vērtīga. Redzi? Kā roku rokā iet ļoti daudzas lietas. Un viss bija par šo vienu terminu. Padalies ar mani komentārā, vai tas bija interesanti un vērtīgi arī tev. Un īstenībā mums katrai, mīļās, joprojām, arī man noteikti ir vēl vērtības un sfēras, kuras sevi nododu, bet kur būtu jāliek sevi pirmajā vietā, lai pēc tam darītu vēl vairāk un iegūtu vēl vairāk spēku, enerģiju, naudu, veselību, visu, ko patiešām vēlos. Padalies, kur tu savā dzīvē sevi nodod. Un es nesaukšu tevi tajā interesantajā terminā. Lai tas strādā priekš manis, jo tas man iedod, tas man iedod tādu dziļu cieņu pašai pret sevi. Vai es vērtēju sevi, vai es cienu savas vajadzības un to, kas man patiešām ir svarīgi. Un ko tas vēl palīdz? Sasniegt mērķus. Sasniegt tos nodomus arvien ātrāk un vieglāk.
Jo kur ir starpības starp punktu A un punktu B? Te es esmu un esmu izplānojusi. Es gribu sasniegt punktu B, šo mērķi. Zini, kas notiek pa vidu? Tev ir austi uz visām pusēm, un tu tā arī neaizies uz punktu B tikai tāpēc, ka nemitīgi nodod savas vērtības, savas prioritātes. Viegli ir nonākt uz punktu B, atkožot šo mehānismu. Nu, lūk, šajā video es ar tevi ar šo padalījos. Ja tev tas bija vērtīgi, atstāj lūdzu man savu ziņu un savu komentāru. Lai mums visiem izdodās, kā man tā tev, cienīt sevi, vērtēt sevi. Un šis atkal ir par to, lai sevi iepazītu dziļāk un dzīvotu vēl lielākā brīvībā.